Šodien aprunāsimies par pārmaiņām uzņēmumā, par sistēmas izmaiņām, par domāšanas veida izmaiņām, kad vadītājs vienā brīdī ir nonācis pie tādas atziņas secinājuma, kad viss tas, kas īstenībā notiek, viņam tas īstenībā neapmierina. Un neapmierina ar tājā ziņā, kad vai nu tur nekārtība, vai teiksim nevar ievērt kaut kādus procesus, vai cilvēki dara, kā viņi grib. Jā, tātad. Un pats svarīgākais, kas no šī te visa ir jāsaprot, kad darbinieks nāk pie vadītāja strādāt, un darbinieks ievēro vadītāja uzliktos noteikumus un rīcības plānus, nevis darbinieks pats izdomā uzņēmumā, kā to visu izdarīt. Jā. Tāpēc ir svarīgi uzņēmējiem, vadītājiem uzņemties atbildi un stingri skaidri pateikt, kādi ir šie iekšējie noteikumi, kā vēlas strādāt, kā visam ir jāizskatās un ko vēlas sasniegt ar to visu. Jo skaidrāk cilvēkam to pateiks, izliks uz lapas, jo atradīsies tie cilvēki, kuri būs gatavi iet kopā ar tevi. Citādāk, tā kā mani pieredze rādījis, ka vienmēr būs pretošanās, neapmierinātība, nevēlēšanās kādam ko darīt. Taču tad, kad prātā tiešām uzņem to domu, kad es kā vadītājs veidoju savu vidi apkārt, un ja man kaut kas neapmierina, ja man kaut kas kaitina, nepatīk, jā, tad tas nozīmē to, ka es veicu pārmaiņas. Vai nu sistēma, vai cilvēkus, neatkarīgi no tā. Un vieglākais veids ar cilvēkiem pateikt, zin kā, es vēlos kā vadītājs veikt izmaiņas, es vēlos sakārtot šo procesu šādā te veidā. Tu esi kopā ar mani, vai tu esi atsevišķi? Jo man ir svarīgi, lai es justos labi, lai es varētu domāt par to, kā dzīvē realizēt nu, tos iekšējos potenciālus talants, kas man ir doti. Ja man ir vairāk skaidrības prātā, tad skaidrāk es to vēlos ir nodot apkārtējiem cilvēkiem. Jā. Un pastāv tāds viens milzīgs aplamīgs uzskats, kad kādam ir jābūt vadītājam. Vadītājam jābūt ir stingram un godīgam. Jā, tas nozīmē to, ka man ir noteikumi, man ir veidi, kā es to daru. Un es pretī dodu noteiktas lietas cilvēkiem. Un ja cilvēki to sajūs, saprot, tad visas izmaiņas diezgan viegli notiekās. Ja? Un tā došana pretī, tas nozīmē to, ka ja es esmu pateicis, es izpildu savus solījumus, atbildu par saviem vārdiem. Ja? Ja ir kas nepieciešams, un tas šobrīd tiešām ir vajadzīgs, tad to mēs arī izpildam. Bet lielākoties cilvēki uztaisa vārtaku haosu, jo viņi vienkārši nezina, kā to sakārtot. Ne jau tāpēc, ka viņi negrib, bet viņi vienkārši nav pieredzējuši, viņi nezina, ko tas nozīmē. Un katra izmaiņa, protams, būs tāda ar emocionālu pacēlumu, kā tas viss notiekās uzņēmumā. Tāpēc svarīgi apzinies prātā to, ka tu esi vadītājs, tu nosaki noteikumus, un būs tie cilvēki, kuri ir strādājis kopā ar tevi. Ja viņi sāk pretoties, tad jautājums tāds priekš sevis. Man tas ir nepieciešams, lai es sasniegtu kaut kādus rezultātus. Vai, teiksim, vai man tas dos tos rezultātus, ko es vēlos, jā? Tiklīdz mēs sākam to apzināties, mums sāks vieglas tās atlaišanas pārmaiņas, jo arī cilvēkiem ir jāiet projām no uzņēmuma, jo bieži vien tie vērtības un uzskati nesaskan. Taču atceries svarīgas lietas, kad katram cilvēkam paredzēta vieta, lai viņš nopelnītu naudu priekš savas ģimenes. Nevar tu viņam aizliegt kaut ko pelnīt, jā? Vai, teiksim, ietekmēt to visu. Ļaut to vienkārši darīt. Bet varbūt tās citā uzņēmumā. Tāpēc arī, ja pieņemsim tās izmaiņas, šobrīd tev tā kā liekas, ka smacē, bremzē, tas nozīmē to, ka vēl pagaidām nav tev stingri uzskati un skaidri pārliecība par to, kas ir jāpaveic. Tiklīdz būs skaidras pārliecības, kā ir jāsakārto, kā ir sistēmai jāstrādā, kā ir jāuzlabo konkrēti produkti, kā ir jāuztaisa atskaites, kādām cilvēkiem jābūt ar tām vērtībām. Ja? Un sākt ar viņamsim pašiem vienkāršākiem soļiem, jo cilvēks nevar atrisināt visas problēmas uzreiz, ir jāsāk ar kaut ko vienu. Vienu atrisināja, varbūt tas jāizņem cilvēku laiku, bet iegūst pārliecību par to, ka tu tur jā, tu izdarīji, sanāci, aizgāji. Un cilvēki arī to pamanīs tiklīdz notiek. Pakāpenis, solīt pa solītiem un izmainīt visus notikumus. Ja? Tādēļ arī es šobrīd ar uzņēmējiem veicu dažādas reformas pārmaiņas, kur tad sastāv gan rīcības soļus, praktiski to realizēja, gan runāju ar cilvēkiem, lai tas
Lai īstenībā mēs nonāktu pie vienas svarīgas atziņas dzīvē, ka mums jāmēl tas darbs, ko mēs darām, jo cilvēku un vadītāji nogurs no tā visa, kad ja viņi visu laiku vienā un tajā pašā rutīnā, ikdienā strādā, redz vienu un to pašu visu laiku vairākus gadus, viņu maņu organi vienkārši notrulinās. Viņiem liekas, ka vairs nav jēgas dzīvē, ja? Tāpēc ir jābūt tā, ka tik pēc laika ir jāpamaina viss, gan vide, notikumi, cilvēki iespējams, ja? Produkti, veidi, iespējams bišķiņ jānoiet pašam nos no tās vadīšanas, jāpadara kaut kas cits, lai atkal varētu atgriezties ar jaudu un enerģiju. Ja? Tādēļ es šīs te lietas vienkārši ar cilvēkiem runāju ar vadītājiem, gan ar uzņēmu vadītājiem, gan ar nodeļu vadītājiem, kur tad var reāli apskatīties, kas ir jāpamaina savā ikdienas darbībā, rīcībā, lai pēc tam darītu tās lietas savādāk. Ja? Jo no savas pieredzes arī var pateikt, ka laiku atpakaļ biju arī uzņēmumā, vadītājs, un tad es pamainīju savu fokusu pilnīgi uz citādāku skatījumu pavērsu, un tad es saprotu, ka īstenībā man tāpatās tā vide vēl atpakaļiņa pa laikam, ja? Lai es vēlreiz izietu cauri to, nu, tiksim, to procesu, saprast priekš sevis, kam vispār ir uzņēmē darbība vai jāpievērš uzmanību. Jo no sākuma tas noteikti tā, ka liekas, ka daudz tur tās problēmas, viss tur notiek muģu un čumu un visu laiku kaut kas pārmaiņas. Tā patiesībā nav. Vienkāršāk ir tas, ka mēs izējam ārā no tās vides, mēs īstenībā redzam beidzot, nu, mēs neesam visu laiku ieciklējuši uz to ikdienas problēmu un risināšanu, bet paskatījumies tā kā tālāk no tā visa. Un īstenībā var saprast skaidrs tos soļus, kas tad jādara pēc kārtas, lai vienkārši īstenībā rīkotos tur bez variantiem, ja? Jo, ja kaut kas nebija, tad ir jāizmaina tas viss. Tāpēc arī šobrīd jau kādu laiku atpakaļ es jau uzņēmēju darbībā un saprotu, ka pēc laika man atkal būs jāatgriežas tur, kur es biju pirms kaut kādu laiku, bet ar citu skatību uz dzīvi. Tāpēc ir tā, ka mēs laiku šos te pārbaudījumus un testus veicam savā dzīvē, lai vienkārši darot to pašu ar citādāku attieksmi. Tas arī viss. Tā kā droši apsties mājaslapā horumon.eu, kur es arī lieku visu laiku savu informāciju, zināšu to, ko es saprotu šajā dzīvē. Plus vēl sociālais tīklos dalos ar to, ko es esmu izpratis, ja, lai iespējams no kāda video tu varēsi paņemt kaut vai mazākās lietas, kuras te tev īstenībā varēs palīdzēt tikt uz priekšu, ja, varbūt kaut vai vienu soli, bet izdarīt to. Un tad jau viss būs kārtībā. Ja vēlies klātienē runāt, sarakstīt tos uzdevumus, kas ir jāpaveic tad ar lielāko prieku droši sazinies ar mani vai telefoniski vai e-pastā un tiksimies klātienē.